Ja negribat skenēt, pirms sākt režisoru Jurģis Pulenieku pirmizrāde Deķis, skatītājiem mobilajos telefonos jārod piekļuve Latvijas Republikas Satversmei. Kāpēc? Jo šī izrāde ir par Satversmi. Te ir gan pamata informācija par to, gan joki, gan cilvēku izpratne. Tiek meklētas atbildes, kā tā ietekmē mūsu ikdienu un vai tā palīdz. Vai Satversme ir Deķis, kas sasilda, vai tā ir kā demokrātija, kas savīs no daudz diedziņiem, vai tā ir kā adata, kas aizlāpa caurumus. Tā ir būtībā tāda diezgan liela pašnāvība tajā brīdī, kad tu pasaki, ka es iestudēšu dramaturģiju bez konflikta, kas ir dramaturģijas, tā teikt, pamata elements. Nu, tā kā, ja Satversmē konflikta nav. Taču konflikts rodas tajā brīdī, kad mēs Satversmes pantus pretstatām realitātei tā kā kaut kādā brīdī. Un tur rodas ne tikai konflikts, tur rasties arī absurds un dažādas tādas lietas. Kas ir Satversme? Satversme ir Satversme. Jūs esat filozofs, paldies! Izrādes līdzautori ir arī abi tās aktieri – Edgars Samītis un Indra Burkovska. Ja mēs skatāmies uz citām Rietumu Eiropas valstīm, cik aktīvi cilvēki piedalās un visiem prasa pievēlētajiem, kas ir bijis kā ir noticis tādā ziņā, mums ir jābūt daudz aktīvākiem, noteikti. Piepalīdzot aktieriem ar to, kas rakstīts dažādos Satversmes pantos, arī skatītāji kļuva par izrādes veidotājiem. Viens no aktīvākajiem bija Gīns no Rīgas. Super! Man ļoti patika. Ja man liekas tik interesanti satikties ar visādiem jaukiem cilvēkiem, ka var brīvi sarunāties par savām domām. Izrāde Deķis bija tikai viens no daudzajiem Demokrātijas festivāla divu dienu pasākumiem. To klāstā bija ne tikai diskusijas, bet arī daudz jaunu formātu, kā ar apmeklētājiem runāt par demokrātiju. Piemēram, izrādes, simpozija, radošas darbnīcas dažādām paaudzēm, spēles, pikniki, diskotēka ar pašu dalībnieku atlasītu mūziku. Demokrātija patika sēdināt uz apsūdzēto sola. Tieši šāds festivāls, tas ir vienīgais Latvijā. Mums ir ļoti laba draudzība ar sarunu festivālu Lampa, kas arī ir savā ziņā demokrātijas festivāls, bet nu, tomēr mums tie koncepti atšķirās nedaudz. Un šis ir nu, tiešām vairāk tāds nu, underground. Ja var teikt, mēs tiešām pulcējam cilvēkus, ļoti aktīvi strādājam ar tiem cilvēkiem, kuri iesaistās. Demokrātijas festivāls Kuldīgā notika jau trešo reizi. Ieva Benfelda, Lans Peršivicis, Grundis televīzija.